Re, viss ēters ir te! 19. janvāris, ceturtdien, un Saeimas deputāti jau pulcējas darbam Saeimā. Un Saeimā ir arī mūsu kolēģi Madara Līcīte, tādēļ šobrīd sazināmies ar viņu. Labrīt, Madara! Labrīt! Kādas aktualitātes Jēkabpilā? Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Esam jau pieraduši, ka ik pa laikam izglītība par kādas reformas un Saeima gatavo likuma grozījumus, kas paredz reformu doktorantūras studentiem un ko tā paredz, to daļu vaicāšu Saeimas izglītības komisijas deputātam Česlavam Batņam. Labrīt. Labrīt. Sakiet, kādēļ šāda reforma tapusi un varbūt jā, ko tā paredz? Nu, jāsāk ar to, ka šajā Saeimas sēdē divi likuma grozījumi, kas ir grozījumi augstskolu likumā un zinātniskās darbības likumā, viņi tiešām ir saistīti ar jaunā doktorantūras modeļa ieviešanu. Šeit ir dažādas nianses, bet es teikšu tā, ka prioritāri tā ir zinātniskās kapacitātes stiprināšana. Neapšaubāmi ir arī finansiālās kapacitātes stiprināšana doktorantiem salīdzinājumam, jo šobrīd doktoranti saņem 120 eiro stipendiju, tad jaunā pieeja ir tāda, ka doktoranti slēdz līgumu ar augstskolu un viņiem tiek nodrošināts finansējums 1000 eiro mēnesi, kas ir 12 000 gadā, plus vēl ir iespēja 8 500 saņemt zinātniskās bāzes finansējumam un dažādiem citiem izdevumiem. Un caur šo arī šis jau ir pilotprojekts, kas ir aizsācies un kas jau ir iepriekšējā Saeimā diskutēts un izskatīts likumprojekts un saskaņots ar visām pusēm. Un šis arī ir viens no mehānismiem, kā iespējams mēs varam arī stiprināt akadēmisko vidi ar jauniem doktorantiem, jo salīdzinājumam, ja šobrīd doktorantu beidz aptuveni 150 doktoranti gadā, tad, lai nodrošinātu to kapacitāti, kas ir vajadzīga Latvijā, tie būtu nepieciešami 200 doktoranti, plus, lai būtu izaugsme, tie būtu, tā kā valdības deklarācijā mēs ierakstījām, tie būtu 300 doktoranti. Kāpēc bija nepieciešams tas? Tāpēc, ka, ja mēs vidēji skatāmies to statistiku, Latvijā šobrīd uz 10 000 ir aptuveni 10,08 doktoranti, bet šīs doktorantu studijas pabeidz, jebšu iegūt šo zinātnisko grādu 0,6. Līdz ar to ir nepieciešams tomēr mainīt lauzt šo sistēmu ar jaunu pieeju. Un es teikšu tā, ka droši vien, ka tas finansiālais aspekts tam jaunam zinātniekam arī ir ļoti būtisks. Un vēl vienu, ko aizmirsu piebilst, ka šis jaunais doktorantūras modelis arī dot iespēju iziet starptautiskajā tirgu kopējās konsorcijas ar kādu no Eiropas universitātēm un arī kopēji izsniegti dokumenta. Līdz ar to, manuprāt, tas ir ļoti būtiski laba ziņa jauniem zinātniekiem, ka nu, tā ir viņu iespēja tomēr studēt, dot pienesumu, kas vēl būtiski, ka, teiksim, arī šiem zinātniskiem darbiem ir nepieciešams ekonomiskais pamatojums, respektīvi tas nozīmē, ka pētnieki pētīs problēmas, kas arī iespējams dos pienesumu mūsu tautsaimniecības izaugsmē. Valdības sākus darbu un budžeta, tad arī viņš nenāks Saeimā. Vai šai sakarā ir kāda laba ziņa pedagogiem, vai viņi var šogad cerēt uz atalgojumu palielināšanu? Es teikšu, ka laba ziņa pedagogiem bija pagājušā gadā, kad Lizdas tika panākts šī streika prasību izpilde, un vienai daļai pedagogu jau ar 1. janvāri ir pa 11% pacēlies atalgojuma likme. Tas ir pirmskolas pedagogiem, bet ar 1. septembri arī būs finansējuma pieaugums tieši pedagogu algām, bet šeit, protams, ir nianses arī, kas ir kopsakarā ar sabalansētu pedagogu slodzi. Bet pedagogiem es domāju, ka nu, tieši pedagogi, kas strādā izglītības nozarē, jā, viņiem šis gads, varētu teikt, būs izaugsmes gads. Nākamajā mācību gadā jāsāk pakāpeniski pārēju uz latviešu mācību valodu skolās. Cik šobrīd ir gatavs skolas šim solim? Es teikšu, ka ir viens pozitīvs aspekts. Pozitīvs aspekts ir tas, ka šis process ir noticis laicīgi, tātad jau praktiski vienu gadu iepriekš mēs zinām, ka šāda reforma notiks un ka skolas var sagatavoties. Es prognozēju, ka šī pārēja uz mācībām latviešu valodā tikai būs sarežģītākā tam izglītības iestādēm, kas īsteno citu tautu programmu, respektīvi mazākumu tautību programmu. Un šeit
šeit doši vien atkal ir jārunā par pedagogiem, par viņu pieejamību, par viņu valodas prasmēm, bet tām izglītības iestādēm, kam tā ir, nu teiksim, blakus izglītības programma, es domāju, ka tā nesagādās nekādas problēmas, bet es pieņemu, ka katrā izglītības iestādē ir savas nianses, kuras pēc būtības arī pašvaldībām šobrīd būtu jāapzin, vēl ir pusgads, ir laiks sagatavoties arī pedagogu apmācībā. Līdz ar to es pieņemu, ka nianses būs, bet šis ir pareizs lēmums. Un vēl īsumā, vai ir šogad kāda reforma, kas sagaidā skolēnus un viņu vecākiem, kas būtu jāzina? Es domāju, šīs galvenā reforma ir šī pārēja uz latviešu valodu, bet arī šogad ir, kas ir būtiski, ka noslēgsies šis skola 2030 ieviešanas process, un tad jau sāksies arī izvērtēšanas process, kas arī es pieņemu, ka parādīs nu, kaut kādas konkrētas darbības, kas būtu nepieciešamas uzlabot. Bet es domāju, ka mums izglītības nozarē ir jāapstājas šobrīd pie reformā, mums jānodošina stabilitāte un nu, pēc diviem tiem gadiem mēs varam sākt diskutēt par kādām jaunām inovācijām.